Auto pielāgošanu cilvēkiem ar kustību traucējumiem šobrīd Latvijā veic viena iestāde – Sociālās integrācijas valsts aģentūra. Ar šo institūciju jau esam saskārušies, kad bija nozadusi īkvala projekta atskaite un direktors vietniece nevarēja atbildēt uz vairākiem jautājumiem par iestādes darbību. Arī par auto pielāgošanu mums radās vairāki jautājumi, jo šķiet šī joma itin nemaz nav sakārtota. Mēs neveicam pilnīgi jebkādas pārbūves veidus. Mēs veicam tos veidus, kas ir apstiprināti ar ministra kabineta noteikumiem par mūsu cenrādi. Ja? Un šajā cenrādī ir arī konkrēti minēti tie pārbūves veidi, kādus mēs veicam un cik viņi izmaksā. Aģentūrai faktiski tā ir tāda vienošanās ar ministriju, ka ir zināma summa un ir zināms rezultatīvais rādītājs, tas ir apjoms, kuru viņiem ir jāizpilda budžeta gada ietvaros. Respektīvi, tās ir 20 pielāgotas automašīnas gadā. Tātad tiek piešķirts finansējums un ir jāizpilda apjoms, nevis jāpilda iedzīvotāju nepieciešamība pēc individuāla pielāgojuma. Ir dažādi auto pielāgošanas veidi un to izmaksas ir ievērojami atšķirīgas. Nenormāli jau dārgi ir. Es saprotu, ka tas konkurss ir izsludināts, pieteikusies viena firma. Es saprotu, ka katrs grib nopelnīt, bet, ja jau valsts ir apmaksā līdz 500 latu pielāgošanu, tad kāpēc par vienu kloki, kurš tikai uz priekšu bremzes, atpakaļ gāzi, 500 latus tas viss maksā? Es saprotu, ja tur būtu kaut kādi cilvēkiem, kuram ir roku kustības ir grūtāk tur tiem joystikiem un visu, elektronika kaut kāda, es vēl to saprotu, bet par šī tādu naudu tikai 500 latu. Sivai ir tātad maksas pakalpojums cenrādes, kurā ir šīs summas noteikts līdz tiem 480 latiem. Bet reālā situācija ir tāda, ka, protams, nav šādas summas tiem cilvēkiem, kas ir invalīdi un grib pielāgot automašīnas. Šīs summas ir noteiktas cilvēkiem, kas kaut kādu iemeslu dēļ, ja viņi gribētu paši pielāgot automašīnu, tad viņiem būtu pēc šī cenrāža summas. Reālās summas ir, varbūt gluži ne 50 lati, ja, bet, tur ap to un līdz tiem 480. Tas ir reālās summas. Tātad Sociālās integrācijas valsts aģentūra varot auto pielāgot pavisam lēti. Savādi, ka gadā pielāgojot 20 automašīnas un iztērējot visu budžetu, kas tam paredzēts, Sīva katram pielāgotiem auto uzstāda iekārtu pa 500 latiem, jo budžets šim pakalpojumam ir 10 000 latu. Pirmai mašīnai pielāgošanu sataisīju tajā centrā, kas tur slokas centri skaitās. Atbrauc uz mājām, parādīju puišiem, meistariem parādīju un pateicu, cik tas maksā. Tad viņi pateica, mēs tev 10-20 par šitādu naudu sataisīsim. Normāls atslēdznieks paņem par to detaļu sataisīšanu visu 15 latu un atslēdznieks paņem par servisā par uzlikšanu 10 lūdzu, 25 lati man iznāca tas viss. Tur nekāds sarežģīta nav un nekādi tur lielie materiāli neaiziet. Dainis piekrīt, ka summa būtu adekvāta, ja tiktu uzstādīti pielāgoti auto sēdekļi, lifti vai tam līdzīgi palīga līdzekļi, ko uzstāda citās valstīs pielāgojot auto. Tāpat arī pērkot jaunu auto, Siva monopola sistēma neļauj cilvēkam pasūtīt rūpnīcā pielāgot auto, izmantojot arī valsts atbalstu. Tad jautājām pēc skaidrojuma, kādēļ tieši Sociālās integrācijas valsts aģentūra nodarbojas ar šādiem pakalpojumiem, kas saistīti ar transportu un mehāniku, nevis sociālo integrāciju. Tas, protams, ir izveidojies vēsturiski, jo mūsu tā ideja galvenokārt bija tāda, ka Sociālās integrācijas valsts aģentūra vispār piedāvā pakalpojumu kompleksu invalīdiem, un tā ir apmācība, tā ir sociālā rehabilitācija, un līdz ar to arī it kā loģiski, ka vēl viens pakalpojums, kas ir tāds arī invalīdiem ļoti svarīgs, un automašīnu pielāgošana, jā. Erdmanas kundze savukārt apgalvo, ka nokļūšana no punkta A līdz punktam B ir ar integrāciju, nevis transportu saistīts jautājums. Šādu apgalvojumu gan noraida apvienība Apērons strādājošie cilvēki, kas pārvietojas ratīkrēslos. Šobrīd Siva pilda ļoti daudz funkcijas, gan tādas, kas atbilst integrācijas problemātikai, gan arī tādas, kur atrašanos šīs aģentūras paspār nevarētu apšaubīt. Auto pielāgošanas pakalpojums šobrīd neapmierina cilvēku vajadzības, sevišķi ņemot vērā finansējumu, kas tiek tērēts vienkārši mehānismu uzstādīšanai.